начале. Cilvēks tika radīts. Человек был сотворен. Dieva līdzība. По подобию Бога. Es to vēlreiz nelasīšu, bet tas ir Я не буду еще раз pirmā mūsu grāmatā Это pašā sākumā. Бытие 1:1. Un mēs esam līdzīgi Dievam. Мы подобны Богу. Ну, paskaties uz sevi. Посмотри на себя. Paskaties uz kaimiņu. Посмотри на соседа. Dievs ir līdzīgs kaut kāds, nu tāds, nu. Бог как бы похож. Lai gan, nu, vienreiz mūsu mācītājs Aleksejs Leģajovs sludināja, kad cilvēks Dievu bieži vien zīmē savā līdzībā. И хотя пастор наш проповедовал, что Бог часто, что люди Бога рисуют по своему подобию. Ну, kā mēs saprotam? Ну, как мы понимаем? Tā mēs ar viņu mālējam. Так мы его рисуем. Bija viens tāds stāstiņš, es esmu daudzkārt to stāstījis, bet varbūt kāds nav dzirdējis. Es tikai raskās. Kāds, nu, tad es neatceros, kāds tur bija tas pāvests toreiz Romā, Я Vatikānā, помню, bet bija Vatikāne pāvests. Un tagad jauni mākslinieki atnākuši sveceļojumā, un viņš saka, es tev pāvests gribu uzzīmēt. И эти пришли художники и сказали, папа римский, я хочу вас, ну, нарисовать. Un, Pāves saka, nu labi, uzzīmē man. Un, говорит, хорошо, нарисуй. Un tagad, nu, tur veselu mēnesi pāves tur pozē viņam visādi, tur tā. Nu, un šis zīmē, un zīmē, un zīmē. Nu, beigās ir gatavs. Nu, в конце концов, готова. Bet zināt, kā mākslinieki, lieli mākslinieki jauni, viņi negrib rādīt darbu pusceļā. Они, художники не хотят показывать работу в полупути. Nu, viņš tikai pabeigs, tad tu pāvests redzēs. Uzticies man. Доверься мне, закончу, тогда это покажу. Nu, tagad pienāk tā diena. И наступает день. Лесна обклата. Это, ну, перекрыто этим... Ziniet, kā parasti atklāšanās? Открытие. Puķis, cilvēks sanākuši. Liels notikums. Люди, цветы, большое событие. Tagad norājotoši to audeklu. Снимают эту ткань. Un tur ir modernā māksla. И там... Nu, современное Visādas švīkas, visu kaut kas. Normāls cilvēks saprast nevar. Нормальный человек понять Nu, tā nebija fotogrāfija. Это не Pat было, nelīdzība. Даже не похоже. Visi domāja, ārprāts, šitāds kauns. Kas tagad būs? И все думали, что сейчас будет. Это же ужасно. Pāvests nopūtās. Этот папа вздохнул. Piegāja klāt pie tās gleznas. Подошел к этому... Paņēm zīvuli un uzrakstīja. И написал снизу... Tas esmu es, Romas pāvests. Это ну, лай тоже, зина. Это тоже jo я. Jo pazīt jau nevar. Потому что узнать невозможно. Nu, tā mums reizēm iet ar to Dievu. Иногда нам тоже с Богом. Mēs reizēm citā cilvēkā Dievu neatpazīstam, vai ne? Мы часто в другом человеке Бога не распознаем. Katram savādāks prāts, un tas prāts ierobežo Dievu izpratni. И каждый имеет другой разум, и этот разум ограничивает. Jo mēs esam Dievu līdzība radīt trīs vienīgi. Мы сотворены три едины по подобию Бога. Мы esam gars, miesa un dvēsele. Мы являемся дух, душа и тело. Patreiz, kad mēs neesam tā, ja mēs neesam Dieva gara vadīt, mēs vairāk vadāmies no miesas. Если мы не руководимы Духом Божьим, то мы водимся по плоти. Jo mēs dzīvojam reālā pasaulē, miesīgā pasaulē, dabīgā pasaulē. Мы живём в естественной плотском мире. Mums ir maņas orgāni, mums gribas ēst, mums gribas нам raudāt. Хочется кушать, нам хочется плакать. Mums sāp. Нам больно. Un mēs vadāmies pēc stāvis, pēc apstākļiem. И мы по обстоятельствам действуем. Gars ir pavisam maziņš palicis, nespēcīgs. Cilvēka gars tikai tur tāds. Kaut kas no viņa ir, bet... Дух человека что-то есть внутри. Bet viņš nevar vadīt mūsu dzīvi. Но он не может руководить нашу жизнь. Viņš nedod, viņš, mēs negribam no viņa saņemt ne gudrību, neko. Viņš visi galvenais, ko mēs redzam, jūtam, ožam, tas ir galvenais. Все главное, то, что мы ощущаем, это главное. Aptaustīt varam. А то, что Дух говорит, то мы не хотим даже принимать. Bet kādreiz tā nebija. Но когда-то так не было. Tas tagad, es runāju par tagad. Я говорю, а сейчас? Mūsu dvēsele sastāv no trijām lietām. Наша душа состоит из трех вещей. Tās ir emocijas. Это эмоции. Tas ir mūsu prāts, zināšanas. Это наш разум, наши знания. Un griba. И воля. To mēs darām, ņemot vērā, ko miesa saka savos maņu orgānos, это мы... ko emocijas saka,
ko prāts saka, un tā griba emocija, pieņem voļa, lēmumu, tāds tiesas orgāns. Tagad būs šitā. Būdiet vot tak. Un tikko pasakām, mēs sevi būs šitā. I kā tolka mēs govorim tā. Mūsu rokas kājas un visi daram, mēs ejam un daram tieši tā, kā pieņem lēmumu. И мы идём и действуем так, как мы приняли. Это так быстро происходит. Как мы это не чувствуем. Что мы даже не чувствуем. Когда человек состопас ar Dievu. Когда человек встречается с Богом. Viņš viņā gars, Dieva gars pieskaras. Бога, Божий дух касается человека. Jo tu notici. Ты веришь, что Бог есть. Dievs ir. Бог есть. Jēzus ir. Jēzus Viņš patiešām bija krustā. Он был на кресте. Lieldienas nav tikai olu krāsošana. Lieldienās notika liela lieta. И это Пасха это не просто красить яйца, и это совершенно большое событие. Un tas ir kā es vakar kuldīgā teicu. Tu tici, ka ir 2016. Gads. Ты веришь, что 2016 год? Tad es tev teikšu, tu tici Kristu. Тогда ты, я могу сказать, что ты веришь Христу. Ja netici Kristu. Если не веришь Христу. Tad nav ko ticēt, ka ir 2016. Gads. Тогда нечего верить, что есть 2016 год. Piezvan uz Jeruzalemu, paprast, kāds tur gads ir. Тогда позвони в Иерусалим и спроси, как то работа. Вот так, шогод ир. И там скажут тебе, что 5776 год, юбилейный год. 5776 год, юбилейный год. Собрать, как? Tāpēc, ka 2016. Gads ir kopš Kristus. Потому что 2016 год kopš Kristus atnāca, dzīvoja, nomira, как Христос augšām cēlās, жил, умер, un atstāja mums svēto garu, и оставил нам Духа Святого, lai mēs varētu tikt atpakaļ uz debesīm. Чтобы мы могли обратно в небо. Jo tādi, kādi esam iesīgi, mūs pat neinteresē debesis. Kāds debesis? И такие, как мы по плоти, нам даже mēs небо не интересно. Mēs редко paskatāmies vispār debesīs. Мы редко просто смотрим даже в небо. Mums interesē viss, kas ir uz zemes. Mēs esam salīkuši. Un mēs ejam un tiks, kas uz zemes, kas uz... Varbūt kāds kapeik kāds atstājis kaut kur ko? Ha? Kaut kas izkrits? Может, что-то у кого-то упало, что-то... Atradīšu kaut ko? Все, что на земле. Может, и найду что-то. Cilvēks, tas ir garā. Человек, atzims. Когда в духе. Viņš vairāk skatās uz debesīm. Он больше смотрит на небо. Dievs, он говорит, man vajag no tevis. Я нуждаюсь от тебя. Viss pietiks, ka šeit uz šīs zemes. Tagad man viss būtu hvatāt. Šis cilvēks ir laimīgs, pat tad, ja viņam nekas tāds ļoti daudz apkārt nav. И этот человек, он Отец ir tā norūpējis par mantu. Viņš tā pārdzīvo, ka viņš nevar pa naktīm gulēt, ka viņš nevar ēst, dzert, viņš neko nevar, viņam nav laika nekur, viņam viss jārūpējas par to, kas tur ir, kas tur ir, kas notiek. Он должен заботиться о том, что есть. Ja tev ir Kristus, tu teiksi. Kristus asiens uz manu mašīnu, uz manām visām šīm tā lietām, lai viss, ko tu man kungs esi devis, es ticu, ka tu sargās. Kristus, ko tu dal mne, i ja vieru, što ty sakrāņēši mne. Ja kaut kas pazudīs, tu man vēl iedos. Если что-то пропадет, ты мне дашь другое. Tu nepārdzīvos tik šausmi. Ты не будешь волноваться об этом. Garīgs cilvēks vadās no gara. Духовный человек руководится... Miesīgs cilvēks vadās no šiem apzemes apstākļiem. Плоской человек. Un tas mums ļoti ir vajadzīgs, lai mēs sāktu vadīties no gara. Руководиться. Kāpēc? Un kāpēc vajag to garu, vai ne? Почему надо это? Tie jau tā pietiek rūpes. Tu inesi garu mums te nesi kaut kādu vispār. Еще дух какого-то. Zināt, man kādreiz tā bija jāsmies par šo te vārdu. Jums nav jāsmies? Kad es nepazinu, kas ir svētais gars, kad es nesastapos ar viņa darbību reāli šajā pasaulē. Kad es nevstrečālas s jūsu dzīvējiem reāli mīrē. Tad šis vārds svētais gars bija lielākie joki manā dzīvē. Tad tā slova sačetanie duhu svētoj, tā bija baļšāja šutka. Un tad, kad es beigās tomēr dzirdēju, kā tu tais mēlēs runā, tais svētajā garā. I kad es slišala, kā molica v duhe svētom. Tas vispār bija šausmīgi. Это было ужасно. Viens kā blēj, otrs kā rei, trešais kā kaut kāds burtus sauc, piektais kaut ko dzied. Sestais, man liekas, arābiski runā. Кто-то на Viens, man liekas, no džungļiem bija iznācis. Кто-то из джунглей вышел. Un visi tie bija vienā zālē, un visi teica, ka viņi slavē Dievu. Все в одном зале и все говорят, что славят Бога. Bet tagad es tā nedomāju, tagad man tas viss patīk. Сейчас я так jo es zinu, kas ir rakstīts Bībelē. Потому что я знаю, что написано в Библии. Un tur ir rakstīts, ka tur, kad tu sadzirdēsi, kā jūra krāts kaut kāds tāds skaņas jocīgs, un tur mēs pagājušajā svētdien lasījām, mēs nelasīšu to vietu vairāk, ja? Tas ir aptuveni tā, ka sanāk kopā 1000-2000 cilvēku, viņi visi runā mēlēs, svētajā garā. Tāda skaņa ir.
такой звук, когда... Tieši tā, kā te rakstīts, ko Dāvids rakstīja, kā viņš to zināja? Что Давид писал, как он это мог знать? Kā viņš to zināja, ka tā ir? Что такой звук? Viņš еще pirms Kristu dzīvoja. Он до Христа еще жил. Bet viņš pazina garu. Он знал дух. Viņam bija saikni ar debesīm, viņš bija vīrs, kas patika Dievam. Он был мужем по уму Божьему. Tad mēs esam radīti pēc Dieva līdzības. Мы сотворены по Божьему. Bet Dievs ir garš tomēr pamatā. Но Бог в основном он дух. Mēs kaut ko esam pazaudējuši, jo mēs vadāmies tikai no miesas. Мы что-то потеряли, потому что в большинстве случаев Mums tā gara vadība grūti sasniedzama. И нам духовное руководство трудно. Un es saku, bieži vien, mēs sakam, nu tas jau tāds pārāk garīgs, nu... Часто говорим, это слишком духовно. Nu pēc, tā kā varbūt no Tvaika ielas atbrauc. Может, из улицы Тvaika приехал. Bet patiesība ir savādāk. Но истина другая. Mums faktiski gribās kaut ko garīgu. Нам есть желание почему-то духовному. Kaut kur no iekšienes. Где-то изнутри. Un bieži vien cilvēks sastopos, viens saka, man ir auras, kaut kādas tur aura viņam tur ir, kaut kādas bio lauki viņam ir. Bio poļā, tam auri raznie u njih. Un tad cits saka, es varu paredzēt nākotni. Кто-то говорит, я могу будущее предсказать. Cits vēl kaut ko var. Что-то еще другое. Bet gribas kaut ko pārdabisku. Ja tu neko nevar, ko tu dar, tu pie zilnieces, vai ne? Сверхъестественное, если ничего не ну, делаешь такое. Ну, вай kaut kur vairāk gribas zināt, nekā tu zini. Хочется больше знать, чем ты знаешь. Bet Dievs ir visu tev kopš Kristus laikiem sagatavojis, lai tu varētu aizsniegties līdz tām garīgām lietām Но pats. Бог приготовил тебе все, чтобы ты сам мог достигнуть этих духовных Bet mums ir вещей. Jāgrib tas. Но мы должны его желать. Un jāuzticās Dieva vārdam, ka tas, kas šeit rakstīts, И должны поверить Слову Божьему, что то, что здесь написано. Ka Jēzus bija krustā, un viņš tur atstāja visus lāstus. Что Иисус был на кресте. Un lielākais lāsts. И он оставил все проклятия там. Lielākais lāsts. И самое большое проклятие. Ka mēs esam šķirti no Dieva, un mēs neesam, principā, garīgi vairāk. И самое большое проклятие – это то, что мы не духовны, что мы разлучены от Бога. Galatiešiem 3. Nodaļā ir teikts, 13. 14. Pantā. Galatam 3. glavē 13. 14. stih skazanā. Kristus ir mūsu atpircis no bauslības lāsta. Mūsu labā kļūdams par lāstu, jo ir rakstīts, nolādēts ir ik katrs, kas karājās pie koka. Lai un kāpēc? Tad viņš tāds kļuva, viņš to visu izdarīja. Hristos izkupil nas at kļatvi zakona, sdielavšies za nas клятвою, ибо написано проклят всяк висящий на древе. Ja, viņš sevi padarīja par lāstu. Un себя сделал. Bet viņš nebija vainīgs. Проклятием, но он не был виновным. Bet viņš zināja, ka tādā veidā var aizvest atpakaļ brāļus un māsas visos te cilvēkus atpakaļ uz debesīm. Но он это сделал, чтобы братьев всех людей привести обратно un на тэталак, небо. И теикц, капец он что дарил? И дальше сказано, почему он это Лай, Абрахама святība накту пар паганием Кристу Иезу. Дабы благословение Абрахамова через Христа Иисуса распространилось на язычников. Та, ка тицība мэс саньемам гара апсуалеюм. Чтобы нам получить обещанного духа верою. Ka ticībā mēs saņemam gara apsolējumu. Что верою мы получаем духовное обетование. Kā tas notiek? Как это происходит? Kā tas viss notiek? Как это происходит? Kā tā schēma ir? Какова эта схема? Mēs esam tādā kaut kādā pasākumā, kur ir Dieva nams. Мы в таком мероприятии, где есть Dieva nami ir vajadzīgi. Божьи дома необходимы. Un visi, kas nāks uz šo vietu, es vienmēr stāstīšu, ka Dieva nams ir vajadzīgi un draudze ir nepieciešama. И все, кто будет приходить, я буду рассказывать, что Jo es nevaru runāt melus, tāpēc, ka cilvēkiem tas patīk. И церковь необходима. Tāpēc tavam miesīgam prātam gribētos, ka galvenais nams ir tavs nams. Nē, galvenais ir Dieva nams. И твоей плоти, может, хотелось бы, чтобы лучше, самое главное было твой дом или твоя плоть, но самое лучшее, самое главное – это Божий дом. Тāpēc, ka šeit viņš var valdīt, šī ir vēstniecība. Это посольство, здесь его закон царствует. Viņš nāk pie saviem cilvēkiem. Он приходит к своим людям. Viņš apskatās, kurš tad ir. Он смотрит, кто. Svētdienas rītu ziedojas, lai tiktos ar viņu. Жертвовал воскресным утром, чтобы встретиться с ним.
Kurš grib kaut ko no viņa palīdzību vai mierinājumu vai gudrību? Kto želает что-то от него? Kurš domā, ka Dievs ir gudrāks par šo pasauli? Кто думает, что Бог мудрее этого мира? Un tie nāk uz draudzi. Ja они приходят в церковь. Un es tevi varu apsveikt, tu esi tāds cilvēks. Ja Bet daudzi guļ. Ты такой человек, но многие спят. Viņiem ir laika. Viņi skatās šorīt televīziju, kaut kāds štruntus, kaut kāds stūbas, filmas, piekto reizi vienu to pašu programmu. Пятый раз одно и то же программа. Vai vispār vienkārši fonā kaut kas iet. Или просто un snauž uz divām. Просто дремлит. А Dievs grib dot cilvēkam gudrību. Dievs šajā svētdienā taisa ceļu uz debesīm. Бог в эти воскресенья он делает путь на небо. Nu, ne tikai svētdienās, bet... Не только в воскресенье. Te viņš nāk un tiekās. Но здесь он приходит и встречается. Kāpēc viņam vajag, lai mēs sanākam kopā, vai tad nevar Dievs atnāc uz manu māju? Nē, viņš tur arī aiziet, protams. Бог может и в твой дом пойти, но почему нам надо собираться? Bet ir teikts Bībelē, ka viņš kara pulku Dievs. Bībelē skazano, ka viņš ir daudzu Dievs. Что он Бог многих. Un es jau pagājušreiz teicu, ka mums ir jāiemācās dzīvot kopā šeit uz šīs zemes. Pieņemt otru. Что нам надо научиться жить вместе здесь на земле, принимать. Ja tu nevar pieņemt otru, tu esi lepns. Если ты можешь, не можешь другого принять, ты Ja tev liekas, ka tu esi labāks par citiem, tu esi lepns. Если ты думаешь, что ты лучше кого-то, то ты гордый. Un teici, pateiši, kas teiks Bībelē par to. И я тебе могу сказать, что в Библии сказано. Lepniem Dievs pretojas. Gordiem Bog protivится. Un tev nāksies dzīvot tikai ar savu gudrību. И тебе придется жить своей мудростью. Un tu nevarēsi tik klāt pie Dieva gudrības, jo viņš pretosies tev. Потому, jo tu esi lepns. Tu paņemsi viņu gudrību, pateiksi, tā ir manējā. Ты возьмешь его мудрость и скажешь, это моя. Dievs grib, lai būtu Dievnam. Viņš grib draudzi. Kristus atnāca šo zemi un visi viņa sekotāji veidoja draudzes, meklē jaunā darībā, kuru vietu gribi. Бог пришел на эту землю и сотворил церковь, и все последующие тоже делали церкви. Sekotājiem. Jo tad mēs tā lēnām iesim viņam pakaļ, un varbūt tā ātrāk, lēnāk, bet mēs iesim debesīs. Мы раньше или позже попадем на небо. Tad mēs arī esam radīti kā gars. Мы сотворены как дух. Tāpēc, ka Dievs ir gars. Потому, mēs no sākuma bijām gars. Sначала мы были духом. Un ivritā ir tulkums par šo te, nu, par šo te vārdu. Teiks, ka cilvēks bija radīts Dieva līdzībā vai kaut kā, bet principā tur ir tulkuma rakstīts, ka cilvēks bija radīts kā runājošs gars, gars, kas runā. Что человек сотворил, сотворен был как дух, который говорит. Un šis gars bija kopā ar Dievu, staigā ar Dievu un runājās. И этот дух ходил вместе с Богом и Bet разговаривал. Bet tad atnāca moments, kad Ādams iedomājās paklausīt Ievai, kura meklēja gudrību, viedokli pie radījuma, kas bija zemāks par Dievu. Šī gudrība nebija pilnīga. И наступил момент, когда Адам послушал Еве, которая искала мудрости у творения, которое не было, эта мудрость не была полноценной. Tas ir tāpatās, ka mēs kaut kad, mēs teiksim, mums vajag kaut ko risināt, mēs nelūdzam Dievu. Mēs skatāmies internetā, kas rakstīts, mēs piezinām kādam draugam. Искать советы, mēs meklējam zemes palīdzību. Мы не молимся Богу, мы на земле ищем. Un mēs paši atdalām sevi no viņa gudrības. И мы сами отделяем себя от его мудрости. Kā lai mēs dabūjam šos apsolījumus? Kas tie par apsolījumiem? Как эти обетования, Ko tad tas Kristus atnes? Что принес Христос? Šādās pašās sanāksmēs. В таких же собраниях. Mēs slavējam Dievu, atnāk Dievs. Mēs viņu neredzam, bet viņš ir šeit. Мы славим Бога, он приходит. Svētais gars pieskaras sirdīm. Дух Святой касается Jo šeien neatnāk neviens, потому что сегодня ko Tēvs nav aicinājis. Не приходит ни один, которого отец не Un tagad tu šeit esi atnāc tēvā aicināts. Svētais gars to zina, jo viņš ir vienots ar tēvu. Приглашенный отцом и дух Viņš nāk pieskarās tavai sirdī. Он приходит касается твоего сердца. Ir laiks. Он говорит, есть время. Ir laiks. Есть время. А tu vēl dzied, vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks. А ты только поешь, может, еще есть время. Latviešu dziesmiņa, ja? Kristus saka, ir laiks, klausies. Un tad, время. Pēkšņi tu notici kaut kā šajā te sanāksmē vai no kaut kāda cilvēka. Es teiksim vairāk, man liekas, noticēju savā laikā 90. Gadā. Es, man liekas, vairāk noticēju no tā, ko ja es redzēju. Ja savu boši pavērīla tomu, što ja vidīju. Ko es redzēju taisa divkalpojumos, ko es redzēju mājās, kā cilvēki bija mainījušies. Dom, ļudzi izmienīlis. Jo tur man bija cilvēki apkārt, ko es te Ventspilī redzējusi, ka ļoti jautrs cilvēks.
Там были люди, которые Венсвилсе видела, как таких веселых людей. Bijusī meiteni. И там этот Lūdzu Dievu pie galda. Nopietni skait lūkšana. Tas nebija tikai kā baznīca tā, lai visi redzētu. Bet tad viņi mājās. Они вместе за столом молились. Viņi saka, mēs tagad savas ģimenes problēmas risinām citādāk, jo viņi gandrīz izšķīrās. Es jau domāju, ka viņi izšķīrušies jau. Они почти viņi raudzē kalpotē kļūši. Развелись, но они свои, они говорят, мы Jūs viņus joprojām varat redzēt jaunajā paudzē. Вы их до сих пор можете в новом поколении. Они служат. Un viņi saka, mēs, ka tagad, kad mums ir problēmas, mēs ejam abi guļam istabā, nokrītam uz ceļiem, lūdzam Dievu, un tad mēģinam atrast saprašanu. Мы молимся и Man tas likās kaut kas nereāls. И ищем мудрости Божией. Un tāpat šeit viņš atnāk, pieskarās tev. Svētais Gars. Viņš tā gudrība no augšienes. Jo mēs bijām radīti, lai mēs valdītu par zemi. Cilvēks bija radīts. Kā garīga būtne. Властвовать над землёю. Runātos ar Dievu. Духовное существо говорит. Saņemt šo gudrību no tā, kas ir radījis. Получить мудрость от Творца. Un pārvaldīt šo te dabīgo zemi. И управлять этот естественную землю. Cilvēks bija runājošs gars, ielikts ķermenī. Человек был говорящий дух. Kas valdīja par šo zemi. Тело, которое руководит этой землёй. Viņam bija jāvalda ar Dieva gudrību, tāpēc ka šis ir Dieva radījums. И ему надо было царствовать, властвовать Божьей мудростью, потому что это Божье творение. Bet paņem gudrību no citurienes. Un šī te saikne pārāvās, jo sākās, nu, viss skats uz zemi bija. Это связь перервалась. Un čūska līd uz vēdru, tas vispār tur, nu, pavisam zemu. И змея была на животе ползала, это вообще было низко. Mums vajadzēja saņemt, tad mēs saņemam kaut kā ticības graudiņu šeit, kad nākam. Мы когда приходим, мы получаем какое-то семя веры. Un tu esi noticējis, ka Jēzus ir Dieva dēls. И ты поверила, что Jēzus ir dzimis miris. Un augšām cēlies, lai palīdzētu tev. И он воскрес, чтобы помочь tu тебе. Tu tam notic. Ты этому веришь. Tu saki, es gribu Jēzus Kristu viņam par savu kungu. Ты говоришь, я хочу Иисуса своим Господом. Sākas tavs ticības ceļš. Начинается твой путь веры. Sākas tava garīgā atzimšana. Начинается твое духовное возрождение. Bet tu vēl neesi pavisam pārtaps. Tas ir sākums. Но ты не совсем еще преобразился. Un pēc tam nāk šīs te Abrahāma svētības, kas te rakstīts. И потом приходит эти... Jo viņš bija taisnots no ticības darbiem. Благословение Авраама. Он был tu sāc ticēt. По делам веры. Pēc tam tu sāc mēģināt dzīvot pēc tā likuma, ko tu redzi šeit. И ты сначала начинаешь верить, tu mēģini nemelot, tu mēģini nezakt, tu cīnies ar tām lietām, jo tā te ir rakstīts. Не лгать, не красть. Un tavs prāts sāk ieņemt šīs zināšanas, un tu sāc rīkoties savā dzīvē, kā garīgi likumi liek, nevis miesīgi. Ты начинаешь в жизни действовать так, как духовные законы требуют. Un tas viss mūs ved uz debesīm. Это все ведет нас на небо. Un faktiski mēs esam radīti šiem debesīm. И мы сотворены для неба. Katrs cilvēks kaut kur iekšēnē jūt. Каждый человек внутри где-то. Man galīgi kaut kas greizi tajā dzīvē nogājis. Man tikai citādāk kā būt. Viss jābūt. Все должно быть. Tu tikai sajūti to. Ты чувствуешь это. Bet Dievs tāpēc ir Devs Kristu, lai mēs varētu atzimt, pārtapt, kļūt citādāki un atgriezties debesīs. Чтобы мы могли возродиться и вернуться на небо. Bet mums vajag Svēto garu. Но нам надо Духа Святого. Bez tā mēs nevaram. Без этого Tāpēc, мы не можем. Mūsu gars ir miris. Потому что наш дух умер. Tāpēc viņš nāk iemiesojas mūsu garā. Он, un viņš mēģina mūs vadīt, bet mēs varam neklausīties. И он старается нас руководить, но мы можем не слушать. Jēzus šo te atšķirtību, viņš salauza krustā. Jēzus na kristē razrušila etu razluku s Bogam. Viņš izdarījis tā. Un zielnā tak. Ka viņš sataisīs mums ceļu atpakaļ uz debesīm. Što on prigatavil un mums jau šai dzīvē dzīvojot, mēs iemācāmies atvērt debesis, I mums ir dažādi instrumenti, kā to darīt. Zemlē, mēs atkal kļūstam par runājošiem gariem.
мы становимся этими Tāpēc духовными mums ir существами. Поэтому надо mums молиться. Ir jārunā vārds. Нам надо говорить слово. Un tas vārds, ko mēs runāsim, и то слово, которое будем un говорить, ticēsim, ka tas ir no Dieva, и будем верить, что это от Бога, Svētais Gars to piepildīs uz zemes. Дух un Святой это исполнит на земле. Tāpēc notiek lietas поэтому происходит pilnīgi pretējas dabīgiem zemes likumiem. Совершенно противоестественные земным законам. Tāpēc sanajām vairāk nav astmas. Sanijs pacer roku. Viņš spēlē bungas. Viņš savu mūžu nevarētu bungas spēlēt. Он не мог бы играть барабаны. Vai tur uz pasaules čempionātu braukt, tur mētāt šķīvišu. Или ездить на чемпионат мира эти летать ar астму? Бросать, ar šitiem nevarētu? С флакончиками не мог бы. Tur nostrādē mammas ticība. Там сработала вера мамы. Un te es varētu daudzas, Egīlu varētu pacelt, Āriju varētu pacelt, nu katram Oskaram, Vinetai, te visiem būtu ko pateikt. Gorbačo ģimenei, Marijas staigā, ko dakteri teica, ka nevar būt. Un tagad redz, kā viss notiek. Citādāk. Kāpēc? Tas, ka bija sēkņa debesīm, bija lūkšana nakts, cilvēki atnāca ar upuriem. Ļudi prišli žertvi. Ar lūkšanu. Smalīt. Gars runāja. Duh gavarīl. Gars runāja uz garu, tas es nezinu, te man viss saka nebūs, bet es tam negribu ticēt. Debesis atveraties. Nebesā atkrojieties. Kaut kas notiek. И что-то происходит. А kāpēc visiem nenotiek? Почему всем не происходит? Nu nonāc, esi tajos brīžos, kad debesis ir vaļā. Bet tu mēģini viņus taisīt vaļā. Ты стараешься. Bet tu gribi, lai visu tev citi izdara. Или ты хочешь, чтобы все тебе другие Nē, сделали? Нет, тебе все ты полезешь, но тебе и пашам. Тебе помогут, но тебе самому Tāpēc, надо. Тебе сказать, каждый тайснайс дзиво, но савас тици. Каждый праведник от своей веры. Он не может тебе отрез саву тици белик тиекша. И не может другой свою веру в тебя вложить. Пат, я тебе пе не знаю, когда ты евангелист, он человек, который лет свайдит. Или очень, даже если ты больше помазанному человеку ходишь. Ka tas cilvēks ir ļoti ciešā saiknē ar Dievu, un tu viņam centies pieskarties, tu centies viņam iedot upuri, ja tev liekas, ka tu tā kā nevari pats. Bet tu vari pats. Tu možeš sam. Cilvēks ir runājuši gars. Čelvēku, un mēs atgriežamies tajā. Gavarēši Tāpēc mums saka, jālūdz. Kāpēc jālūdz ir? Nu ir jālūdz. Jānāk uz lūkšanu. Nu priekš, kam to vajag? Nam govorят, es tur internetē vēl tur izlasīšu, nezinu, kāds gudrības. Ja A kur tu liks tās gudrības? A kuda tu paloši tu mudrības? Dievs tev pateik kaut ko tādu, ka tu vispār ne mūžam to nevarētu izdomāt, Bog ja tavs prāts ir zemāks par takoje? Dievu prātu. Ja tu domā savādāk, tu esi lepns. Если ты думаешь по-другому, ты гордый. Vēl par to Kristu. Еще о Христе. Efeziešiem 2. Nodaļa. Visiem 2. Glavā. Reizenos laikos bijāt bez Kristus, šķirti no Izraela draudzes un izslēgti no apsolītiem iestādījumiem bez Dieva šinī pasaulē. Tas ir Efeziešiem 2.12. Efeziešiem 2.12. Bet tagad jūs esat Kristu Jēzu, jūs, kas kādreiz bijāt tālu, Kristus asinīs esat kļuvuši tuvu. Tāpēc tie, kas pieņem Jēzus Kristu par savu kungu, kas tic, ka viņš ir miris, jūs pieņemat viņa asins, un tās asins jūs atbrīvo. Viņas jūs nomazgā, un jūs kusat līdzīgi Kristum. To vrīmē bez Kristā atčuždienī. Tāpēc ir vajadzīgs draudzes, ir vajadzīgi šie cilvēki, kas sludina par to. Ir vajadzīgi šī ticība. Ir viera, katorē... Un te teikt, jo viņš ir mūsu miers. Patamu, što on... Viņš abus darīs par vienu. Un nas satvarīl adnim. Un noārdījis starpsienu, kas mūs šķīra, proti ienaidu. Ir razrušivši stajavšiju pasredī pregrādu. Daudz cilvēki, kas netic Dievu, viņi ir nikni uz Dievu. Многие людей, которые не верят в Бога, они злы на Бога. Viņi vispār nezin, ka šo valsti, valsti šo te pasauli joprojām pārvalda velns ar saviem meliem. И они не знают, что дьявол руководит всем миром Un velnam ir atļauts. Jā, tas cilvēks ļaujas mānīties. Если человек позволяет себя обманывать. Nu, ar viņu notiek pēc vēlna prāta. С ним происходит по воле дьявола. Tu ļāvies šim apmānam. Ты позволяешь Tu vienkārši ļāvies. Apmānu. Kur te bija Dievs? Dievs ir debesīs. Bog na niebe. Viņš jālūdz, viņš jāpielūdz. Ему надо молиться, покаяться. Jāatstāj meli.
Melot un būt patiesībā nekā nevar. Невозможно быть в истине. Вилгать и извлёкнуть no otra cilvēka. Paļaujies vienkārši to, kā Dievs lems, tā būs. Как Бог скажет, так и будет. Vai cik tas ir grūti vispār? Это вообще трудно. Tas, ka baili ir. Потому что Nav bail no Dieva. Не страшно. Bail no kaut kādiem apstākļiem. Un mēs joprojām dzīvojam zem šīs pasaules, dabīgās pasaules likuma tad. И мы живём по естественным законам этого мира. Ko tad viņš izdarīja? Atcildams pats savā miesā bauslību ar viņas daudzajiem priekšestiem, lai sevi abus pārradītu par vienu jaunu cilvēku un nodibinātu mieru. Упразднил вражду плоти своею, а закон заповедей учением, дабы из двух создать в себе самом одного нового человека, устрояя мир. Интересно, как Кривис говорит, когда закон заменил учением. Это латвийский так не. Это очень хорошо. А закон заповедей учением. Да. Тогда Баусев говорит, думает, ar mācīšanu. Закон, Vadība svētajā garā, tas ir, ka tu mācies. Kad tu nāc uz šeit mācies šos te likumus, ty prihodiš, učišies zakon. Tu visus nevar izpildīt, bet svētais gars tev var palīdzēt to izdarīt. Duks svētoj может тебе помочь. Tāpēc ir vajadzīgs svētais gars. Поэтому необходим дух святой. Ko bieži vien domā, ka var aizvirt tikai ar mācību. Nevar. Невозможно только учение. Mācība plus svētais gars. Учение плюс дух святой. Jo tikai viņš pa īstām saprot, ko Dievs ir domājis šajā vārdā. И только он по-настоящему понимает, что Бог думает. Jo tu to vārdu var mainīt, tu var lasīt viņu ar pusstundas intervālu. Ты можешь читать разницей полчаса это слово. Un tu viņu sapratīsi citādāk. И ты поймёшь слово по-другому. Šis vārds ir domāts, lai mūsu garu stiprinātu. Это слово для того, чтобы укрепить наш дух. Šis vārds ir domāts, lai barotu mūsu garu. Это слово, чтобы кормить наш дух. Tāpēc, lai šis svētais gars varētu atkal radīt uz šīs zemes kaut kādas lietas saskaņā ar Dieva vārdu. Чтобы дух святой мог на земле какие-то вещи сделать. Ir Dieva vārds, ir mana ticība, ir svētais gars. Божьим есть Божье слово, есть моя вера, есть. Un ja tas viss saskan, если всё это согласно. Notiek. Происходит. Вот notiek. Происходит. Man ir daudzreiz kaut kas, kas nenotiek, ko es tā kā gribētu, lai notiek. Многое есть, что не происходит так, как я бы хотела. Es saprotu, ka es neesmu iegājusi pietiekošā kaut kādā ticība tam, ko es gribu. И я понимаю, ka to Dievs var izdarīt. Man ir šaubas. Веру достаточно к тому, что я хочу. У меня есть какие-то сомнения. Svētais gars ir mūsos ienācis tā brīdī, kad mēs pieņemam Jēzus Kristu par savu kungu. Дух Святой пришел в нашу жизнь, когда мы приняли Иисуса Христа своим Господом. Bet viņš ir maziņš. Он маленький. Viņš ir jābaro. Его надо кормить. Viņš ir jābaro. Его надо кормить. Un Dievs jau zināja, ka mēs nevienmēr būsim tik tādi naski lasītāji varbūt. Бог знал, что мы не такие. Dievs ir devis vēl vienu lietu. На чтение. Бог дал нам еще одну вещь. Un to Kristus atstāja projām ejot. И это Христос оставил. Viņš atstāja svēto garu un Он оставил Духа Святого. И Lai mēs zinātu, ka mēs esam svētajā garā. Чтобы знать, когда мы мы не боялись, когда мы говорим, что ты один пац. Или что мы не боялись, когда мы говорим. Viņš atstāja mums Дьявол говорит, ты один. Svešās mēles. Он оставил нам эти языки. Un jūs jau tad dzirdējat, ne visi runāja, bet runāju, Eduards brīžām slavējot kaut ko teica mēlēs. Молился на языках. Un šīs mēles faktiski. Эти языки. Tā ir saikne ar Dievu, pataisnām. Это связь с Богом напрямую. Mēs runājam uz Dievu viņa valodā. Мы говорим к Богу Ticot, на его языке. Ka to atraisa mūsu svētais gars. Что в нас это развязывает Дух Святой. Un ka svētais gars teic slavē to kungu, pateicās, izstāsta mūsu sirds visdziļākās lietas. Kuras varbūt tu pats pat nevar pateikt. Сокровенные вещи нашего сердца. Ir teikts vārdā, ka svētais gars tā kā nopūšas, ja? И сказано, что Дух Святой вздыхает. Иногда такие вещи есть. Mēs runājam mēlēs. Мы говорим на языках. Runājam savā valodā. Говорим на своём языке. Abas lietas, prāts runā savā valodā. Разум говорит. Mēlēs runā bez saprašanas. Да, языки говорят без понимания. Mums reizēm vajag, lai šī saprašana mums arī nebūtu. Jo mūsu prāts ir pārguris. Иногда нам необходимо, чтобы наш разум не понял это, то, что говорится, потому что разум утомлён.
Tāpēc, ka viņš visu laiku analizē, kaut ko dara. Un visu arī analizē to, tā būs šī, tā būs cits remontē mašīnas, mums te saka būdje cits, tak, nezinu, tur veikalu staigā jau cits, mazgā vešas, cits dārziņu roki jau plāno kāpēc, kaut ko, tu sēdi šeit, bet tavs prāts. Zini, kā tu var apstādināt? Tu здесь сидишь на твой разум. Un kā var piesāties, lai tu saņemtu gudrību no augšienes? Как получить мудрость? Lai tev atnāktu saprašana, kā jādara. Чтобы понять, как надо делать. Bet tev jāiet uz interviju. Тебе надо на интервью идти. Un tu nezini, kādi būs jautājumi. Ты не знаешь, какие будут сагатовоties. Tā vopros. Nu, protams, tu kaut ko paskaties, ko tavs prāts var atrast internetā. Ты смотришь, что твой разум может найти в интернете. Un pēc tam tev vajadzētu. И потом тебе. Teikt, Dievs, es gribu tavu gudrību. Надо сказать, есть твоя мудрость. Ir Oskars pa biznesu tos pats, ja? Tu, tad, bet Dievs, kāda ir tava gudrība? Kāda ir tava doma par to? Какая твоя мудрость? Jo viņš redz nākotni. Потому что он видит будущее. Viņš redz tās iespējas, kādas tur būs. Viņš visu zina par mums. Какие там будут он все. Un mēs lūdzam mēlēs par šo tēmu, mēs sākam lūgt mēlēs. И на эту тему мы молимся на языках. Vienkārši pielietot ticību, lūdzam mēlēs. Mēs nezinām, ko mēs sakam, mēs bet mēs zinām, ka tas ir labs, jo to dara Svētais Gars. Это делает Дух Святой. Un to mums Svēto Garu mums atstāja Kristus. И Духа Святого нам Пром оставил ejot. Христос, уходя. Un viņš teica, es jums atstāju savu dubultnieku. Jūs ja. Nebūsiet kā pamesti. Я вам оставляю своего двойника, вы не будете оставленными. Tāpēc arī mums ir teikts, Lai, ka mūsos nav baiļu gars. Поэтому сказано, что в нас нет духа страха. Jo viss, kas notiek pasaulē, mums baida. Все, что в миру происходит, это нас бьет страх. Mums ir bail, ka mēs tur neatsies, bail, ka nokavēsim, bail, ka pātu atnāksim tur. Kā bērnu izaudzināsim, kā vēl kaut ko tur ir, visur bailes atnāk. Jums nav baiļu gars dots, jums ir dievbērnības gars dots, kas ir Svētais Gars. Страха вам дан дух Божьего детства. Jo tikai Svētais Gars liecina, ka jūs esat Dieva bērni. Tikai Svētais Gars liecina, ka mēs esam Dieva bērni un ka mēs varam teikt, Aba, Tēvs, Tēvs palīdz. Tēvs dod gudrību. Мы можем говорить, Аба, Отец, Отец помогает. Jēzus atstāja mums Svēto Garu, lai mums būtu saikne debesīm. Отец нам дал Lai mūsu gars atkal pieaugtu. Svēts nebā. Lai mūsu gars atkal pieaugtu. Un katru reizi, kad tu lūdz mēlēs. Tu baro Svēto Garu, kas ir piedzimis tevī. Kieti, kormiš Duha Svēto. Un tu drīzi vien, tu sāksi, tev, ja tu bieži lietos šīs mēles, ja tu bieži runās mēlēs. Ja tu būdīši často molīca na jazykā. Nu, nav tikai mēlēs jālūdz. Lai nav tā beigās, ka tu tik daudz lūdz mēlēs, ka tu iznāks te man priekšā, un es lūdzu, es saku, lūdzu lietas, un tu sadabā šitā, kā sadabā tajā lērobā, sadabā, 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 Nu, poņeļi, da? Nesapratāt. Nē, jārunā arī savā mēlē. Tāpēc viņi tev dot. Bet ir arī tas, kad mums, ka mums jādabū gudrību no Dieva. Mums jādabū saprašana arī. Viņš dod atbildes. Reizēm tas ir tā, ka tu vienkārši tiepe. Saprot. Prosto te paņemājies. Es tevien, es te stāstīju, kā es ar mašīnu stāvēju, nu, rindā, nu, tehnisko pasilē, nu, tehnisko apskatu. Tāpat tas, Dievs runā, te padās kaut kur, saprot. Bog gavarīt. Un es man tūlīt jau jābrauc iekšā, man stāv, man slavēšana, Indri Šonaks dzied, es slavēju, es lūdzu mēlēs. Zvučīt piesņa. It kā es lūdzu mēlēs par to, lai nu kā, lai nu izdodās viss. Tā kā. Jā, man ļoti, štobi visu palučīlās. Tur man visu iespiež tur tos. Štobi visu... Un pēkšņi es dzirdu, kaut kur prātā. Prāzami. Tā kā ausīs, tā kā prātā, bet konkrēti vārdi kaut kur atnāk. Tev šī mašīna jāpārdod. Tebie tu mašīna. Šī mašīna jāpārdod. Это надо продать. А мне та патей. Мне так нравится. Viņi visi iet, iziet, teiks, ko apskatu uz šitiem. Всё идёт и. Ну кабы всё пардо. Как сказать, почему продавать? Ну, es Egilam, bet Egils liecinieks, es viņam zvanīju turp un tās es saku, Egil, šausmas. Es pilnīgi arī skaidri dzirdēju, ka šī mašīna jāpārdod. Es nesaprotu. Я слышала, что машину надо продать или просто мне уже. Как раз тут галлюцинации. Nu, zini, kā mēs tā kā tur sākam, Egils man tur kaut ko palīdz, tā kā ko sākam uz to pārdošanai, bet man patīk tā mašīna. Mne nravīts tā mašīna. Mans prāts saka, nu, droši vien kaut kas tur aplams. I moj razum govorīt, nevērnā, što tu neprāvīnā tam. Pēc mēneša es brauc no skrundas, es tur lekcijas lasīju. Čiriz mēsīci Pa ceļam uz kuldīgi, ātrum kārba. Sauri. I visu, i palamalas koropka pridāča. Cits teiktu, jā, un kur tu tādu mašīnu citam pārdot? Кто-то бы сказал, как ты другому такую машину продашь. Это патеш, это твой прац. Это твой разум. Dievs labāk zina, kur viņš liks to mašīnu. Бог знает, куда Viņam ir savas
paaugstināšanas vietas un arī soda vietas. Es nezinu, kur viņš būtu līdz to mašīnu. Nezināju, kur tas būtu bijis Dieva darbs jau, bet es viņā neiegāju. Kāpēc? Saprāts, acis redz, patīk. Tāpēc es tagad nopirku mašīnu, ko es galīgi negribēju. Поэтому сейчас купила машину, которую я не хотела. Es no Lexus firmas atteicos, Edvards man piedāvāja skatīties kāds 2-3 reizes. Nē. Edvards man piedāvāja. Es gribu citu un visu prātu. Я хочу другую и разум. Bet te pašā laikā es lūdzu Dievu prātu, tu tā. Ja, izmainās. Я молюсь о Божьей воле. Nu, it sevišķi, jo es vairāk braucu ar to Volvo, jo es vairāk lūdzu par to. Un kad es jau pārdevu to Volvo, tad es vēl vairāk lūdzu. Kad я продала Volvo. Ja man nebija mašīnas, es braucu ar citām. Мне не было машины, я на других каталась. Un Dievs kaut kā saveidoja tā, ka visur visu aiztaisījās. Ciet? Bog tā zielā, šo visu vizdē zakrīt. Un tas nu nāk jau rudens, man šo vajag mašīnu. Уже приходит осень. To, ko es gribu, tā pa dārgu. То, что хочу, дорогого это. Uz parādu es negribu. В долг не хочу. Tomēr Dievs man tomēr kaut kas iedos, man par to kaut ko vajadzēja tā kā tādu normālu. И мне благословили, я хочу что-то нормальное. Bet viņš labi saprot, ka tu mēlēs lūdzu. Ну, он понимает, когда ты на языках молишься. Tur tā sanāca, ka, Edvards, cik niebrauksim mājās braucot, nu te pat blakām ir nu, tādā sētā, tur kaut ko tur mašīnu pārdod, nu paskatīsimies. Nu, zaēdīm, es kā to mašīnu ieraudzīju. Kāk jau vidīla? Es zināju, ka es viņu pērku. Я знала, что Man viņa patīk, pat neatverot faktiski. Она nu, tur pat ap savu pabraukāju, nu kā jau vienmēr. Bet es saņēmu tā jāņem. Я man понимала, nebija pretestības. Lai gan pirms tam, Nu, man tādas formas nepatīk, man tās nepatīk, man viskas nepatīk. Ja tam eti nerāvēca, tam... Gads man nepatīk. Gads nerāvēca. Es tagad braucu un slavēju Dievu, man patīk. Ja iedu, Dievs, cik labi, ka es kaut kā paklausīju slavu, tev. Nerāvēca, ja, što, rada, što Bet tam, lai tas notikt, lai Dievs mūsu šo te pretestīgo dabu, šo muļķīgo domāšanu, prāta, naši... varētu palīdzēt mums pārvērst, mums kļūt atkal par tiem ādamiem, kas... Vadās no augstākā saprāta, no šīte Kristus prāta. At razuma Hristova. Mums ir vajadzīgs svētā gara kristība, pieaudzēt svēto garu, lūgt mēlēs. Krišķiņa Duha Svētova i kalpot kopā ar viņu. Darīt to, ko viņš grib. Ja mums ir, lai ieiet Abrahām svētībās, jādara nevis to, ko es gribu. Чтобы войти в благословение Авраама, надо делать то, что я хочу. Darbi. Но нам надо делать дела веры. Tas ir to, ko Kristus grib manā dzīvē, man ir jādara. Это то, что Христос хочет в моей жизни. Nevis vienmēr domāt, ko tik es kaut ko padaudz kādam tur nepakalpēju, domās, es viņu kalpu sev, ko? Или не думай так, что Dievs vērtē tavas lietas. Слишком много не послужил. Un zini, cik tu būsi priecīgs, kad tu nonāksi tur debesīs? И как рад будешь, когда nebūs. Ka tu mirdams nenomirsi, un tev būs veseli tādas mantu kalni garīgie. Tur sakrātas, много bankas konti, tādi, nezinu, kaut kā tur citādāk tie konti, tur viss mērās pēc tā, kā tu palīdzi citiem. Kā tu palīdzi viņam šeit uz zemes kaut ko darīt? Kā tu radi prieku, mieru, taisnību svētajā garā? Kā tu dzieļuši radesti mira i duhi svētajā? Runāšana mēlēs, kas vienmēr daudzas satrauc. Многих волнует говорение Tā ir kristība svētajā garā, tā ir zīme. Это крещение Духом Святым. Ka svētais gars ir tevi. Что Дух Святой в тебе. Kamēr tu runā mēlēs. Пока ты молишься на языках. Katru reizi, kad tu izrunā šos vārdus. Когда ты говоришь эти слова. Nu, parunājam. Sodobo sidabe, ka šidabe sitila, robo sadabe, sadabe, ka setaja bo sitija. Sina, pa iepriecē tēvu, sorobo sadabe, ka šetaja. Elobo, ko seronda, robo sidabe, ka šidabe, didija, lo robo setaj. Erandara, daba sadabe, ka šetaja, robo sitida bo sija. Elamba, ka seronda, robo sadabe, daba sidabe, ka šitida bo sija. Elobo, ko seronda, robo didija, lo robo sadabe, sadabe, šetaja, bo sadabe, sitija bo sija. Erandara, daba sadabe, ka šetaba, sitida bo sidabe, ka setaja. Elamba, ka seronda, da bašitī, abasitī, jālabasī. Erandārā sabatī. Svētais gars. Viņš nes uz augšu visas mūsu lietas. Šis Jēkab kāpnis notiek. Ja? Un tu zini, ka Kristus ir manī. Es dzirdēju vienu labu tādu lietu. Cilvēks, viens mācītājs teica tā, ja cilvēks tā kā nevar, viņš tā kā nevar saņemt svēto garu. Sapratīs, ir rakstīts Bībelē. Cilvēki nevar spolačīt Duha Svētovā. Ir rakstīts Bībelē, ka visiem tas ir dots. Visiem. Bībelē skatām, šo tādā nodļa visiem. Visiem. Bez iznēmu. Bez izključenie. Bet viņiem vienīgais, ka viņiem ir jābūt, nu, vismaz viņiem jāatzīst Kristus. Viņi dažni hatjā bi... Viņiem jā, vispirms jāatzīst Kristus. Viņi dažni... Un dažkārt ir tā, ja tu neesi īsti noticējis Kristum un viņa krustam. Ti nepavērīl Kristu i jevo Kristu.
tad tu nevar dabūt, es tikai, nu, iedomājies, nu nevar taču bērns sākt runāt, tas, kurš vēl nav dzimis, vai ne? Čelvēk, tu tādu esi redzējis kaut ko? Gavarīt, pieredz, Daigiņ, kā tu reži runā? Redzīlse, un gavarīt? Nu, bērni runā vēderā. Evi, tev tur nevajag apakaļ bija viens vēderā. Dieti razgavarījot v živacē? Nerunā. Negavarījot. Kā piedzīmst, tad runā? Kādā... Jā, piedzīmst. Nada radīt... Piedzīmst tad, kad tu pasaki, jā, es gribu būt par tavu kalpu, es gribu būt par tavu sekotāju. Tad, kad tu govoriš, da, būt sledovateļam. Un tad tu pēc tam saņem mēles. Faktiski, tas var notikt vienā dienā. Получаеш Духа Святого. Viņš tev, tā ir dāva no Dieva. Tas ir tā, nu, ko tu labi Boga. Uzvedīsies, Это tā nekada. Tu dabūs. Tu tā teici sāriņai. Ko? Pēterim arī tā, nu, Pēteri, tu labi uzvedīsies, tad tu vēl vien burtiņu B pateiks. A, tu jau pateiks, tad B tu vēl pateiks. Būdīši karšo tā taču nav. Skaržas, labs bērns, slikts bērns, vai vēl kaut kāds, viņš runā. Dieti gavarēt. Vienā klāču runā. Vai ne? Nu, tie tā patās. Un jo mamma vairāk runā ar viņu, jo šis bērns labāk runā. Čiem mamma boši gavarīt? Tā mamma, kura klusē, mamma, viņa katru, bērns slikti runās. Katura malčīt, jai ribionok būt huži gavarīt. Tēc grib, lai mēs runājam ar viņu. Atiec hoči, štob mēs gavarīt. Mums ir jāklauvē no šīs puses. Mēs dalžni stučēt s etai stārani. Kad mēs runājam, kadā mēs gavarīm, pieaug svētais gars, tā ir gudrība. Tas ir mierinātais. Tas ir dziedinātais. Mēs gribam dziedināšanu. Uspokojītiļ. Parunā vairāk mēlēs. Kuču šis ceļenie gavarī boši nezakāk. Tava būtība izstāstīs. Viss, kas tiekšā svētais gars dzīvo tevi, viņš stāstīs tēvam, kas tur iekšā notiek. Tu jau nezini, kas tur notiek. Tu tikai slikti jūties. Ti ploha ašušējuši sībā i... Ты не знаешь, что происходит внутри, но Дух Святой это знает, и Он расскажет Отцу. Святым горам ir liela loma mūsu dzīvē. Дух Святой имеет большую роль в нашей жизни. Viņš ir tas, kas savienā mūs ar debesī. Он тот, кто соединяет нас с небом. Viņš mūs ved atpakaļ uz to debesu valstību, no kuras mēs esam tā kā pazuduši bijuši. И Он ведёт нас обратно. Kurš gribētu, lai bērns paliek pazušanā? В то царство, которое... Bērns iziet no mājām, un tagad viņš vairs netiek atpakaļ. Ребёнок выходит, если из дома, и он обратно не может попасть. Man Andrejs kādreiz maziņš izgāja no mājām un gandrīz pazūd. Un es te vispār, tas bija viens no tiem punktiem, kāpēc es meklēju Dievu. Это однажды Андрей вышел из дома, он ушел далеко, и он почти пропал. Viņš bija mazāks nekā tagad Pēters. И он был меньше, чем Пётр. Viņš nerunāja. Он не говорил. Bet dūšī gāja. Но хорошо ходил. Zin, kā Andrejam dabat, jūs jau pazīstat, viņš kā jau uzņēmis tēmu, tad tur neapstādinās neviens. Он как взял тему, так он пошел. Bet viņš nerunā. Он не говорит. Un tad gan es lūdzu. Es skrēju pa pļavām un lūdzu, Dievs, ja tu tāds esi, es neticēju to. Ja tagad es viņu malīju, nevērīju labu. Tajā vasarā es vēl neticēju. Tā bija 90. Gada vasara. Это была лето 90-го года. Un tas, Dievs, ja tu esi, atdod man, palīdz man bērnu atrast. Если ты есть, Бог, помоги мне ребенка найти. Jo gara zāle, vasara, vējš, mešs. Лето, лес вокруг, длинная высокая трава. Viņš zemāks pa zāli. Он был меньше этой травы. Un Dievs pēkšņi ļāva ieraudzīt viņu. И Бог позволил увидеть это. Dievs sargāja viņu. Бог хранил его. Bet es man nebija neviens uz zemes, es varētu pateikt, palīdziet man. Не было ни одного на земле, кому сказать, помоги мне. Manā dzīvē bijuši vēl tādas lietas, teiksim, ka runāju tieši pa mēlēm. Когда говоря о языках, есть такие вещи. Man vīrs bija pazudis kaut kur no rīta, aizbraucis pazudis pa Dundagas ceļu kaut kur, pazudis ar riteni, ar suni pazudis kaut kur. Мой муж, он поехал с утра и пропал по Дундокской дороге, где-то с велосипедом. Ну, то есть вэлак узнаю, как он же брался. Но, в принципе, он жит, как брался из лаукем, из акменцерам, он нау. И он как бы поехал на дачу и пропал. Он с пуйкам отбрался вакара, так как с тем лаукем, и не нау. И мы приезжаем на дачу, и нет его там. Un es jūtu no ritīgi. Es zvanu, нет... viņš ir izbraucis uz tiem laukiem, viņš nav. Он выехал на дачу, но его нет. Un es, ko mēs darījām? Mēs, puikas atcerās, mēs gājām sētā, lūdzām mēlēs. Sēts vidū, mežā, tur dvarē, lūdzām Dievu mēlēs. На языках молились. Lūdzām mēlēs. Jo nezināju, ko lūgt jau ar vārdiem. Ты не знаешь, что молиться словами. Un tikai lūdzām pašu laikā svētās, jo dod saprašanu. И молились, Дух Святой, дай нам понять. Saprašanu, uz kuru pusi, jo visapkārt ir Dundagas meži. Везде вокруг леса. Visur varēja aizbraukt. Visur varēja aiziet. Un kudā hoćiš mūk paiehat? Un mēs sēdāmies mašīnā, mēs lēnām braucām, kur sirds vadīs. Un visu laiku lūdzām mēlēs. И молились, и куда сердце ведёт.
Un tu zini, tu sāc manīt. Tie nečinājuši. Tāda lēna plūsma, tāpēc par Jēzu bija teikts, ka kad Svētais Gars kā balodis. Viņš nebija balods, bet kā maigi apsēdās uz pleca un Duh Svētoj, kak golub apustilsa. Kādreiz Daiga stāstīja, kad ir viens tāds melnais, kā mērkaķis, kas uzsēžas uz otru plecu, vai ne? Есть, может, runā kaut ko citu. Другое, которое Bet balodis, viņš svēt На плече и говорит что-то другое. Ну, как, Мы сбраучам, как, как помара, откал лудзам, клаусиямес. Остановились, опять слышали. Пусикунгс, и тут так даусто целиню, откал браучам. Там столько этих дорожек. А вот он из Дундакс целям. А поехали до Дундакс. Светлый, скур пусы, сто, сто, не ушо. Поедем Kā туда. Кано яуш, не мор патек тев. Бет тас и тас, ку нодрошин мэлс. Венес дуот сапрашану. Йо тев сайкни ар дебесим. Тебе есть связь. Он тев тицība ябрауц. Тев тицība яет. Ту не мор пец. Ой, зину, тур он тур. Ман тур компас, тур детекторс. О, Виктор Григорукс и тур тай межа. Нау. И тебе нет детектора, ничего нет. Ту вадиес тикай пец тицības. Галник така варат тек. Руководишься только по вере. Кажется, безумно. Капам вел ара. Опять выходили. Beigās kaut kāds saprašu, ne, vajag te apstāties. Nu, tur kaut kāds tās domas, ka kaut kāds ienāk prātā, ka vajag te. И мы как-то решили, что здесь надо остановиться. Un tu sāk jau tumst. И уже темно становится. Mēs izkāpām ārā. И мы sākam tur runāt, kaut ko tur skatīties, vai neredzam tās riteņriepas, vai kaut ko tur. Nezinu, kāpēc, vienkārši laikam bija jāapstājas. Просто надо было, наверное, остановиться. Uzreiz skatos, mūsu suns skrien. И смотрим, наша собака бежит. Es saku, kur papiņš, viņš tāds gudrs vilks bija. Kāds papiņš, viņš iekšā mašīnā un ārā vairs nelien, visu dienu noskrējies. Viņam jau tik tā tas papiņš jau. Celī dienu nabiegals, ja un uža nekudā nehočit, un mašīna zalies. Es sāku saukt, Viktor, Viktor. Jā, zavu Viktor. A, nē, pat es nesauc. Ja es viņu uzpildu. Viņš pēkšņi, laikam, dzird kaut kur tās, ka runā. Он Viņš sauc, Remi, nu to suni tā kā sauc. Он zavjot sabaku abrāt. Klausies, no kurienes nāk skaņa? Klausies, mēs uz ceļu, un viņš kaut kur te, mežā, te patās. Он рядом, kaut kāds metrs piecus no tās vietas. Tu saproti, kā var svētais gars aizvest. Ты понимаешь, как Дух Святой может отвести? Мусу, дзиви, водить. Как он хочет нашу жизнь руководить? Без там манс вирус узнем, что не было телефона, вай не? Зин, еще не было еще телефонов. Виж, мы шита дари. Виж, не отстань, не зимит, не кое-как угрозит. Он Мусу пошел, ваяк. Его, нам его надо. Ну, мы садка лудзам дием, мы садка брауцам по пилсету. Мы зим вемер отрадам. И мы его всегда находим. Капец, ты зимит, не отстань. Виж, так, а вы так и так найдете. А что? А зачем писать? Он говорит, вы так и так найдете. Зачем вам записывать? Так, не, ну, то есть, паниконикс, ну, там. Jā, tev slinkums rakstīt, un tu, lai Dievs meklē tagad tev. Štobu Bog tībā izskalā. Bet mēs atradām. Mē nahadīli. Un tas ir svētais gars. Eta Duh Svētoj. Un Dievs grib atgriezt mums šo gudrību, kas ir pārāk par pasaules gudrību, tu saproti? Bog hoši atvernūt nam etu Bet mūdrus, tam vajag vadību no svētā garu. Bet mums mūdrus. Bieži vienmēr saprot, nevajag mēlēs, nevajag svētais gars. Kas ir tas tāds ir? Garīgs kaut kas. Nu, tas jau ferikt. А это не надо, это Дух Святой, это Bet mēs esam radīti. Но мы сотворены. Garīgi cilvēki. Как духовные существа. Un mēs kaut kur iekšienē tu atzīsti, ja tu atzīsies. Tu labprāt gribētu kaut ko dzirdēt un saprast. Tikai tev bailes. Tu jūties necienīgs. Tu jūties tāds, ka tu to nevari. Znac, un vienas jau visu laiku tas mērketītis saka, vai ne? Vsirīmē, nu, tu jau esi muļķis galīgi. Nevajag neko. Skaties tik neko, kas apkārt. Tu Smatrīs, pats gudrs. Tu sam umnī. Vai tad Dievs tā teica patiešām? Podinali skazal. Vai tad tas Dievs ir redzams un aptaustāms? Razvi Boga Vai tad viņš ošutīt? Vispār ir? Un sušestvojot li vapšē? Viņš ir. Un jēst. Bet tur vajag ticību. Nu tam nada vieru. Te man ir 10 iemesti, kāpēc vajag svēto garu, jeb runāšanu mēlēs. И у меня есть 10 причин, почему надо Духа Святого и говорить. Правда, что Святой Гос отнак пред тебя, что ты отгрезешь пред Дева, и тот, что ты не руна мелес. Конечно, ты каешься, приходишь к Богу тогда, когда ты еще не говоришь на языках. Bet viņš tur maziņš, mazītiņš, embrijs, tur sēž tevi. Но маленький эмбрион есть тебе. Un apkārt, visi apkārt ir pretesti, visi miesīgās saprāts, viņš spiež nost, viņš nespēj vadīt tevi. Весь умственный этот разум, он подавливает, он не хочет. Un ja tu nenāc draudzē. Pēc šīs te lūkšanas, kad tu pateici, tas kungs, Jēzus ir lai mans kungs. После этой молитвы, когда ты говоришь, что будь Господом, Господом моим. Ты не лас Библию мājās. Tu viņu arī nesaproti. Ты его не понимаешь.
Un tev nav kas paskaidro? Ja tebe niekam objasnīts. Un tu negribi no vienas semināra apmeklēt. Ja tu nehočiš seminārā pasišķirt. Tev vajadzīgs ir Dievs tikai, lai palūk no viņa, lai ko ir liek ledskapi, lai ir veselība, tebe lai ir tas, lai man ir tas, lai man ir tas. Bila, un tās lūkšas tikai dod. Ja tvoja molitva tolko dai. Bet Dievs gribētu. Nu, Bog tu dar brīnumu darbs uz šīs zemes. Štobi ti dielal čudesnīja dielā na etai zemlē. Lai tur, kur tu iei, tur cilvēki dziedinās. Štobi kudā tu bija zašol, tam ļudis dziedinās. Tā kā ir teiks par pēdējiem laikiem, un es teicu, ka tas ir par šiem laikiem. I, kak skazina, pasēdņīgi vrīmenāk, ja vieru, što etai brīnumu. Tad tagad zīmes un brīnumu daudz vairāk notiks. Što sečas būt bolši znamēnī čudies. Un mums būs lietas tādas, kad mēs iesim garām cilvēkiem, cilvēki dziedināsies. Ne būdi tā, ka tu būsi prohodīt mimo ļudzei. Man ir bijis tā, ka cilvēki sāk demonizēties, ka es eju garām. Tas ir bijis. Bivala tā, ka ļudzi demonizīrujas. Bet tas vienmēr ir tad, ka tu vairāk esi svētajā garā, ka tu esi vairāk arī šais mēlēs lūdzu, ka tu vairāk pavadi laiku tajā. Kad tu būši moļaši vizakāk, na izakāk, ja tev ir sēkņa debesīm, Bogam, tev, ir, tev ir saprašana, tev ir Dieva gudrība tevī darbojās. Dieva gars tevī pieaug. Katra lūkšana ir aptuveni tāda. Lūkšana mēlēs. Šito lapiņu vienu var pārplēst, ne? Nu, es redzēju, ka vien šitā smuki rādīja tādu piemēru. Lapiņu var šo es varu saplēst. Etat bet tagad var ir vēl viena lūkšana, svētais gars visu laiku pildās. Vēl viena, daudzas molitva. lūkšanas. Un tagad pamēģin šito visu kopā pārplēst. Nevar? Molitvu viņš ir pieaudzis Etat tevi, ja? Viņš sāk valdīt. Это начинает царствовать. Un tu nevadīsies ar pēc savu saprātu, kas ir ierobežots. Это не будешь руководиться своим разумом, который ограничен. Un tu būsi cilvēks, kas ticībā daudz lietas, globālas lietas darīs. Tu lēmums pieņems tāds, ko cits pat domā, kungs viņš galīgi traks ir. Будет руководимый Духом Святым и мудрые. Ja? Tu varēsi ticībā daudz ko darīt. Tu varēsi pateikt cilvēkam, netici, tu dziedināsies. Netici tam, ka tu mirsi. Tu dziedināsies. Tas ir iespējams. Tu būši izceļon, nevieri, šo tu umirājuši. Un patiešām notiks. Ja būtu praskatīt. 10 iemesli. 10 pričinu. Pirmkārt, tā ir zīme, ka mēs esam kristīti ar svēto garu. Eta znamenie jo gars mūsos runā. Što tāpēc, duks, mi krišķinī duhu labi, svetim, ka mums ir, ja mums bieži ir situācijas, ka mēs Česta esam situācija. Gandrīz kā ellē kaut kur nonākam aiz savas muļķības. Kad mēs izza svojai glupasti papadājam pašķi kā kvāt. Tāpēc, ka šo pasauli joprojām pārvalda vēlns. Потому что этим миром до сих пор правит дьявол. Pār visiem, ko viņš var apmānīt. Над всеми, которых он может Un viņam ir savi kalpi. У него есть свои служители. Kuri melo. Visu laiku melo. Katrai visu remi lūgūt. Ja tu negribi būt vēlnu kalps, tad nemelo vairāk. Jesi tas ir pirmais. Būt, kā kļūt par Dievu bērnu? Pirmais sos. Nemelo. Un atceries, ka Kristus ir patiesības Dieva dēls. I zapomni, što Hristos eta sin Boga, katrai jest istina. Viņš pats ir patiesība. Un sam jest istina. Un mīlestībā nav melu. И в любви нет лжи. Милостиба нау манипуляцийс. В любви нету манипуляций. Милости весь пьедуад. Любовь все прощает. Паласи Коринтешем, 1 Коринтешем 13 нодает про милости. Прочитая 1 Коринфянам 13 главу о любви. Он Bet первое, что сакас не мело. Первое, что начинается, это не лги. Tāpēc visādas lietas notiek, jo vēlns ir šīs zemes valdnieks, jo, protams, projām ar saviem meliem. Viņš neguļ un visu laiku plāno par katru no mums. Jo viņš pēc būtības ir tāds, kas grib zakt, laupīt, nogalināt. Un ies, kuri žēlēja tu bīt, ukrasti pagubīt tvoju sīlu. Kristus atnesi pretī viņam daudz lielāku spēku, kas ir piedošana un mīlestība. Hristos prinies un likums. Закон прощения и любовь. Bet patiesības likums. Но закон истины. Runāt patiesību, dzīvot patiesībā. Žīt patiesību. Mīlēt patiesību. Ja? Возлюбить истину. Tātad svētais gars to visu palīdz darīt. Duhs Svētais visu to pomagāja делать. Ja mēs esam kristīti ar svēto garu, tad mēs runājam mēlēs. Если мы крещены Духом Святым, мы говорим на языках. Lai mēs būtu pārliecināti, mums ir vajadzīgs. Чтобы мы были уверены, нам это необходимо. Зими. Бог дал это тебе знамение. Tas, tad šīs te mēles mūs ceļ pieaudzē kā garīgs cilvēks un dara stiprus visādā veidā. Tas mēs uzrašivēt kā duhovnih ļudzēji dēlēt nas silnami. Svešā mēlē vārds šīs te svētais gars principā tūkojas kā dinamis. Tad tā kā dinamijas, tā kā spēks, tad tāds, nu... Un perivodīts no kursu valodas. Dinamis, tā kā, nu, tā kā...
Es nezinu, kurš valoda. Drugova, mums grieķu valoda, laikam, nebija. Dainamis, es nepateikšu, kas nesmu. Pirmā korintiešiem 14. Nodaļā. Pirmam korintiešiem 14. Glavā. Tev jāatcerās, ja 13. Nodaļā ir rakstīts viss par mīlestību. Если 13. Glavā сказано всё о любви. Tad 14. Nodaļā. Tu 14. Glavā. Viss rakstīts par Svēto Garu. Un par un arī daudz kas par nošu mēlis. Всё о Духе Святом и о говорении на языках. Un te ir rakstīts 4. Pantiņā. 4. Stihē сказано. Kas runā mēlēs, tas ceļ pats sevi. Кто говорит на языках, тот Bet kas проповедует, тот ceļ draudzi. Который пророчествует, тот созидает церковь. Kad mēs sanākam šeit kopā, mēs lūdzam mēlēs. Когда мы собираемся вместе и молимся здесь на языках. Mēs ceļam sevi. Мы строим себя, созидаем себя. Mēs paceļam sevi, mēs atstājam visas ikdienas lietas. Мы оставляем все ежедневные заботы. Jo runājot mēlēs, mūsu prāts iztukšojas. Ja tu gribi patiešām saņemt no Dieva gudrību, tev ir, tu lūksi mēlēs, un tev ir jāpanāk, ka tavs prāts vairs nedomā. Atsakies no visām lietām. Молиться на языках, и тебе надо достичь, un tas ir normāli, ka tu paliek tukšs, un tu vairs neko nedomā. Твой разум не думал. Tu vienkārši dzirdi, ka tu runā mēlēs. Ты просто слышишь, что ты говоришь на языках. Kad tu dzirdi, ka tu runā mēlēs, когда ты слышишь, что ты говоришь на языках, tavs iekšējais svētais gars pieaug. Iekšējais cilvēks pieaug un miesīgais iet mazumā. Cilvēks возрастает и плотской уменьшается. Saprati, jā? Понял. Šis svētais gars atgādina mūs, ka mūsos mājos svētais gars, nu to mēs... Эти языки напоминают, что в нас есть Дух Святой. Katru reizi, kad tu lūdziņš atgādini, ka tev ir svētais gars. И каждый раз, ты молишься, это Pirmā korintiešiem 14.14 ir teikts. 1. Korintiešiem 14.14 сказано. Kad, jo, kad es mēlēs runādams lūdzu Dievu, Когда я говоря на языках молился Богу, Tātad, runādams mēlēs, tu lūdz Dievu, tāpat kā Pāvils. Говоря на языках, ты молишься Богу. Ko tu dari? Tur šeit pat... Es lūdzu Dievu. Я молюсь Богу. Kāpēc? Patiesības grāmatā saka. Так говорит книга истины. Lūdzu Dievu, tad mans gars gan lūdz, bet mans prāts paliek neauglīgs. Тогда мой дух молится, но мой разум остается бесплодным. Par slavēšanu ir teikts, ka Dievam patīk tāda slavēšana, ka mēs pilūdzam, ka mēs viņu pilūdzam patiesībā un garā. Богу нравится поклонение, когда мы поклоняемся Patiesība в духе шeit, и в гора нозиме мелес. И в духе это есть на языках. Ja? Prāts paliek neauglīgs. Tas ļoti labi ir. Tāpēc, kad mūsu prāts ir ierobežots, viņš mums dod pavisam citus risinājumus. Наш разум, он ограничен, он дает нам другие решения. Viņš man nekad nebūtu pateicis, kur mans vīrs ir. Он никогда бы не сказал мне, где мой муж. Viņš nezina vispār, kur ir. Viņš nezina. Viņš vienkārši nezina. Он просто не знает. Un mēs arī dodam tādu bišķi tā kā atslāpiņu, ne, tam mūsu cilvēkam prātu. Viņš bišķi atpūšās, vai ne? Nu, no savas tās nenormālās domāšanas. Разум отдыхает, можно сказать, от своего размышления. Tu cel savu ticību. Ты созидаешь свою веру. Jūdas grāmatā, Jūdas tajā vēstulē, pirmajā nodaļā, tu tikai vienu nodaļu teiks 20. Pantā. Tam, Brāļi, netopiet bērni saprašanā, bet esiet mazi bērni ļaunumā, bet saprašanā topiet pieauguši. Tam paslaņī Jūdas sakazanā. Bauslībā rakstīt, svešās mēlēs un ar svešu cilvēku lūpām es runāšu uz šo tautu. Un tomēr tā man neklausīs, saka tas kungs. Tā mēlis nav par zīmi ticīgajiem, bet neticīgajiem, bet pravietošana nav neticīgajiem, bet ticīgajiem. Tātad šeit tātad galvenais uzsvars ir, mēlis nav par zīmi ticīgajiem, bet neticīgajiem. Udar na to, što jezikē eto znamenie ne dļa nevierujušīk, no znamenie dļa vierujušīk. Nabarot. Dļa nevierujušīk? Jā. Tas, kas ir ticīgs, tas tot, tic, ka tot, mēlis verit, ir no svētā gara. Verit, što duks jezikē... Viņš zina, ka tas ir viss jau. Bet ja tu vēl tā īsti netic, tad parunā mēlēs. Pagavarī na izakāk. Tas ir svētais gars. Eta duks svitoja. Tad arī neticīgie, kad ienāk kaut kur iekš, viņi it kā domā, nu sabīsies. Часто думаем, что неверующие зайдут, и они испугаются. Es biju tādā draudzē pirmo reizi, kad dzirdēju, kur bija kā 1000 cilvēku, un visi runājoties mēlēs. Я была в такой церкви, где было приблизительно 1000 людей, и все на языках молились. Ak, šausmas, es visādas domas man bija galvā. Разные мысли у меня были. Bet es tajā reizē pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu. Но в тот раз я принял Иисуса своим Господом.
Un no manis aizgāja 8 gadu pīpēšana 2 paciņas dienā. И от меня ушло просто курение, когда я курила по 2 пачки в день 8 лет. Pazud. Пропало просто. Atbrauc mājās nav. Приехала домой, нету больше. No tālāk es zinu, ka svētais kas ir. Я с того времени знаю, что тут Man nemaz nav smieklīgi. Это больше не смешно. Ko vēl dara šī te lūkšana mēlēs? Što ešo dēlēt molitva na jazikā? Pasargā mūs no pasaules kaitīgās ietekmes. Kādā veidā tas ir? Sahraņājāt nas at vrednava vlijānie mīra. Tu teiksim, esi kaut kādā vidē, ty, napriemēr, kad tu jūti no pilnīgi, tas nav pieņemams tev un tavam garam. И ты попадаешь в среду, которая тебе неприемлема. Nezinu, vai tu nepēc savas gribas es nonācu kaut kādā netiklā vidē, vai tev jāklausās kaut kādas lietas ir. Или тебе надо что-то слушать. Vai kaut kādas, nu, какие-то... Kā tu var pasargāt savu saprātu? Как ты можешь сохранить свой разум? Lūdzu mēlēs. Молись на языках. Čukstus, klusiņām, kā gribi, bet lai tavs prāts vairs nedomā to, ko tur apkārt runā. Чтобы твой разум не думал о том, что там вокруг болтает. Jo tu zini šo schēmu. Если ты знаешь, kad tu pieslēgsies debesīm, когда ты подключишься к небу, šī te pasaule tu nevarēs ietekmēt. Этот мир не сможет на тебя влиять. Tāpēc arī no īstiem patiesiem kristiešiem, patiesiem, поэтому, kas ir garā, no viņiem nedaudz baidās. Поэтому из Tāpēc, ka viņus nevar pakļaut. Этих христиан, которые в духе, их боятся, потому что их нельзя подчинить. Var šajā gadījumā var reāli šī te runāšana mēlēs var reāli pasargāt no uzbrukumiem. Это говорение на языках может сохранить. Es īsti nezinu, kas tur uzrādā. Защитить тебя от реальных нападений, но я не знаю, что там. Es esmu daudz kāds stāstījis. Я много раз рассказывал. Bet visi zin to gadījumu. Но многие. Kad trīs puiši ar kājām sita trešo, ceturto. Когда трое парней четвёртого ногами били. Viņš bija iestumts stūrī. Его в угол загнали. Viņš sēdēja stūrī, tie tā. Un в углу сидел. Un tie puiki stāv viens, otrs, trešais, ar kājām, profesionāli sita, tā kā pa maisu viņi sita. Все, как по мешку бьют ногами. Katrs centās trāpīt pa galvu. Каждый старался по голове. Viņš bija notupies. Он был, он... Un es to ieraudzīju. Присел, я это увидела. Un tad es domāju. Я тогда и думала. А я, ну, viens sitiens, un, nu, jāiet saukt brāļu paliegā. Tas bija tieši pie lūkšana, tā nav. Это все было у нашей темы молитвы. Es domāju, kamēr viņi visu tur lūdz, kamēr es tur pateikšu, kas nu notiek, un, а я, viņam iet sitiens pa galvu, un viss. Если вдруг один удар по голове, его убьют. Un mani atmodās Jūdas lauva. И во мне поднялся лев Иуди. Un es domāju, bijis, nebijis. Бывало, не бывало. Izmēģināšu Dievu. Испробую Бога. Я знаю šīs lietas. Я знал эти вещи. Lietus līst. Дождь идет. Пуфайка. Капуц голова. У меня капюшон. Viena soma. Один, otras pleca. На плече. Kā jau sieviete mācītāja nāk uz vakaru lūkšanu, saprot. Приходит на вечернюю молитву. Tumš, līst. Дождь. Es stāvu, viņi man te blakam, tā tur ņemās. Es Они, nostājos. Я встаю. Шидабаса тая лоробоси дабаситія. Во имя Иисуса Христа. Ты Дьявольский дух, вон отсюда! Я связываю тебя, вон! Вон! Вон отсюда! Во имя Иисуса! Шида басатая! Васуру басида бакаситая! Синанда да башатая! А ну-ка вон отсюда! Я связываю тебя, ты дух! Он, то свинс, paskatās uz mani. Один посмотрел на меня. Tas стал бленж. О, за мной скатитесь! Шо да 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 башитая лоробосия! Я есть талак! Зритель у меня есть. Otrais, o, man jau divi skatītāji, bet trešais jau tu čamājās ar tam. Tur sita to kāju vēl. Tas tā kā aizrāvies. Es jau vļoksi bijotēt. Tie divi saka, hei, hei, kančai. Nu, visi trīs skatāties, šurā dabā, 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 Es domāju, nu man ritī tagad, jo viņi visi trīs nāks uz mani, ko tu tad? Es nu tagad, cik man spēka, es domāju, Dievs, tikai uz Tev man palīdzību. Gospod, tolika u Tebe pomoš moja. Kas ar viņiem notik? Što s nimi proizašlo? Viņi visi tā kā satīts grāmatas aizgāja. Visie, kas sviezināja. Šā, tā, tā, ko tu tur, nu, es mēdos, kaut ko, bē, kaut ko tur mēdīja pakaļ. Tā starais... man vienalga, ko viņi mēdīja, viņi aizgāja. Мне все равно, что они там. Надо же наука, как три стул пышель, только вот дома по моим. Глупых парней, что не думают обо мне. Un tur bija vesels draugu bars pie ārā pie sēdes. Tas bija viss notikās tur, kur ir tā, tagad tur ir tā, nu tā, prizēta vanda. Tur ir tāds tā, klubiņš mazais, vai ne? Kur pārdod lupatiņas. Tas tur viss tur tais stūrīti notika. Все, все в углу там происходило. Un ārpusē stāvēja draugi, vesels bars. Целая там, kuru sita. Толпа друзей, того, которого били. Visi bija glēvi, puišu bars, visi glēvi.
Все были... Debesis atvērās. Es zinu, tas puisis bija Dieva izredzēts. Es tieši tajā brīdī gāju. Ja в тот момент Viņš bija asiņains. Mēs uzvedām augšā, viņš nomazgāja asinis. Все, он отсмил. Un nu nāk draugi. Kad ceļš ir brīvs, nāk plašie draugu pulki. Es saku, kas jūs tādi? Я спрашиваю, кто вы? А мы друзья. Es saku, nē, es esmu друзья. А jūs nē. Bet es esmu друзья. Ziniet, kas es biju tajā brīdī? Es biju tas samariets, kas gāja garām tam kritušajam. Es esmu viņa tuvākais. Es pasaku, Dievs, kur ir šis puika, lai viņš nāk uz šejien, lai viņš sāk kalpot. Jo es viņu toreiz izglābu tur. Ar Dievu garu, bet es tur biju klāt. Tu man tur sūti, es arī pārdzīvēju bailes. Ja? Un tādā veidā, reāli, kas tas ir? Man daudz ir stāstējuši. Kā tas ir, ka tu sāc, vēl ir Andrejam laba liecība, bet tu viņš pats izstāst. Kā viņš tur skolas vecumā, ka viņam tur dunci mēģinē naudu izspiest. Divas reizes viņi tur gaidīja. Jo. Un zināt, cik bija interesanti, ka pēc tam viņš tam izgāja viss. Bet viņš lūdza arī mēlēs, skaļi. Tas trumpis bija, ka viņš lūdza mēlēs. Un viss tas mēlnais, tas plāns izjuka. Tie cilvēki sabijās ar visu savu dunci. Visi ļudi, viņi izpagājās ar visiem saviem. Kas tur iekšā? Varbūt, vai tur eņģeļi nonāk uz zemes un cīnās ar tiem dēmoniem? Es nezinu. Ili kaut kas neredzams notiek. To, ko tu neredzēji savā acīs. Mums atliek tikai ticēt un darīt. Jā? Un pēc tam, pēc kāda pusgada, tas, kas prasīja to naudu, atnāca uz mūsu dievkalpojumu. Tad viņš bija šokā, ka ieraudzīja Andreju. Un čeres pol kas goda, spēlēja tur kaut ko jau sāk. Pēc pārņē na služeniju, vidēl Andreju. Tad ir teikts, ka jālūdz ir garā un arī ar prātu. Arī ar savu muti jālūdz. I nāda malīca v duhi i svojim Tu izsaka Dievam, ko tu gribi. Ty gavriš Bogu, što ty tavs sirds. Tvojo sirds. Tu lūdz mēlēs. Ty mojš na jazykach. Un tad, kad tev prāts paliek tukš, kada tvoj razum pustu. Es tagad mācīšu, kā saņemt saprašanu no Dieva. Как получить понимание от Бога? Tad, kad tu lūdz mēlēs, un kad tu nesaproti, ko tu lūdz, kad tavs prāts pārstāja domāt, tev no sākuma... Не понимаешь, что ты молишься, и твой разум перестает думать. No sākuma tev drusku ir jāpiespiež savu prātu apstādināt, jo viņš tur cenšas kaut ko ļoti domāt. Потому что разум надо Lūkšana laikā pasaka, klusu, nav nekā domāšana, nav nekā darīšana tagad. Tu var pavēlēt savu prātu. Ты можешь повелеть своему разуму. Un tagad vairs nekā nav. Когда ничего нет больше. Lūdzu vēl mēlēs. Молись еще на языках. Un iespējams tev, ja tu esi Dieva vārdu lasījis, ja tev ir Dieva vārds, ja tev ir kaut kāds lietas, ja varbūt kaut kāds dziesmu vārdi vai kaut kas, tev nāks, tev atnāks tavā saprašanā, tu pēkšņi sāks tā kā dzirdēt, tā kā saprast to. Ты начнёшь услышать и понимать что-то. Un ja tu tos izteiksi, tie būs pravietiski vārdi. Слова песен или ещё что-то, и ты, если ты эти слова выскажешь, это будет пророчески. Tā tas notiek. Tā, kad ir praiskoja. Kādreiz Sanita teica man, vai nemācīt, es negribu lūgt, nē, es negribu lūgt. Ja nekaču, man nav tāds smuks lūkšanas, es ne, man nav tur tie pantiņi, es nezinu šos psalms, visu ja no galas, nē. Ja... Viņai bija viena laba īpašība, viņa paklausīja. Un jo atnā harošie kačas... Tāpēc, ka es paklausījos, kā viņa lūdz mēlēs. Paslušnēja. Šādā, ja viņa. Ja slišala, es ceru, ka viņa lūgst par vajadzībām to. Ja nadējus, viņa būt za malīt, za nuždu malīt. Tu redzēsi, ja, kā nevis viņa, bet kā tas gars pacels īpaši atmosfēru. Što duh paņemāja tētu atmosfēru. Un kad eņģeļi var nākt un darīt kaut ko. Što angeli mogat pricīt dzielēt. Un es viņai teicu, arī, es saku, tev nav nekas lūdz mēlēs. Nu, ko tu tikai mēlēs? Ja es saku, lūdz mēlēs. Kamēr tu sadzirdēsi? Pa kā te uzslišiš? Un tad pasaki, varbūt to vārdu nebūs daudz. Možet slov nebūt mnogo. Bet tas būs desniekā. Desniekā būs cilvēki. Desiet, kaut kas nuliksies cilvēkiem. Što jo būt, tos runās gars, ne tu. Tu vienkārši atskaņos. Tu būsi gars, kas būs runā. Būt, un Dievs gribam, mēs atkal kļūstam par šiem gariem, kas runā. Что Бог хочет, чтобы мы были духами, которые говорят снова. Īpaši es iesaku klausīties jauniem cilvēkiem, par jums ir pravietots īpašs lietas. И особенно хочу молодым людям сказать, par šo paudzi ir īpašs lietas. Об этом поколении особо. Jums Dievs daudz ir nodomājis par jums. Бог многое замыслил о вас. Bet tāpēc arī vēlns ļoti spēcīgi vilks projām no tā. Поэтому и дьявол очень сильно старается увести от этого. Tā, lūkšana mēlēs visiem, to es pateicu.
Pāvils pats lūdza vairāk par visiem mēlēs, tas ir rakstīts Bībelē. Pāvils sam molился на языках. Mēlis ir viena no gara dāvanām. Это один из Tas ir 1. Korintiešiem rakstīts. 1. Korintiešiem сказано один из Un ir teikt, dzenieties pēc gara dāvanām. И сказано, достигайте даров духа. Un tā ir visvienkāršākā dāvana. Это самый простой дар. Tu vienkārši jātver muti. Просто надо устать. Jātic. Верить. Ka Jēzus Kristus ir tavs kungs, что Иисус Христос, ka viņš ir dāvājis šo te dāvanu, что он даровал этот ka vispār pats pašas tā svarīgākās lieta, viņam bija Dievs teica asins un gars. Самое важное – это дух и кровь. Asins jau mums atmazgā. Кровь она омывает. Brūcēs mēs esam dziedināti. В ранах мы исцелены. Un svētais gars mūs ved atpakaļ uz mājām. И дух святой ведет нас обратно домой. Tāpēc tās ir ļoti nopietnas lietas. Поэтому надо это очень серьёзные вещи. Nu, palūksim mēlēs. Oj, es nezinu kā. Viena lieta ir. Mēs vienkārši lūdzam, mēs teikam, svētais gars. Я говорю, Дух Святой. Nāc manī. Un sāc runāt. Es tev atdodu savu balsi. Приди ко мне, я начинаю говорить. Я даю тебе свой голос. Bet priekš tam, protams, ir jābūt arī cilvēkam, kas ir pieņēmis Jēzus Kristu par savu kungu patiesībā. Un tu tici visam, kas ir Bībelē. И ты веришь, надо быть человеком, который принял Иисуса своим. Tu atzīst, ka varbūt tu pat visu nezini, bet tu tici, ka šī grāmata ir patiesība. Но ты веришь, что эта книга это истина. Un es domāju, ka Svētais Gars tad viņš apskata tavu sirdi. O, tur runā patiesība. Я верю, что Дух Святой смотрит твое сердце и говорит: "О, ты говоришь истину". Nu, kāpēc lai man nepieaug tevi? Почему мне не возрасти в тебе? Kāpēc man nesavienot tevi ar debesīm? Tēc, visi sagatavoju. Почему мне не соединить тебя? Tēc, faktiski skatās uz šo sapulci šodien un skatās, tā tam nav, tas vēl nerunā manim, tas vēl nav runājis manim, tas baidās. Viņš arī muti pavisam maz ver vaļā. Tam jau tur ir jau gan drīz jau kaut kas. Kā es gribētu, ka tie bērni ar mani runā? Как я хотел бы, чтобы дети со мной разговаривали. Vecāki, jūs atceraties, kā mēs priecāmies par pirmo bērna vārdiņu? Zilbīti. Tad mamma saka, помните, как... to viņš teica uz manīm. Mamma gārīt, tā ir tev. Teica, ka nē, kaut ko jau tu vai pa, kaut ko tur teica uz to arī. Što te gavarīla papai un mamma? Tēta, mētiņa, miļa, tēta, saki tēta. Mamma saka, mamma, saki mamma. Mamma gārīt, gavarī mamma, gavarī mamma. Dievs tev rādās šodien šeit, viņš saka, saki tēta. Bog privēši. Sācot, tēta, varbūt tev vajadzēs kaut kas cits. Может тебе пойдёт та. Сержант, ку-ку! Дот балси. Святой Гос поймёт. Дух Святой возьмёт. Тици там. Верь этому. Не, если ты говоришь соспринц. Не будь настолько напряжённым. Вырвут парбаут, потому что ты потешам ты Иисусу. И проверь, действительно ли веришь Иисусу. Ты даже как мы драудзās reizēm studenam evangeliju, kas patīk cilvēkam. Мы часто в церквах проповедуем Евангелие, которое людям нравится. Es negribētu to darīt. Я не хочу это делать. Es gribētu pateikt patiesību, jo ja manis muļķi kaut kādā viegla evaņģēlija studināšanas dēļ cilvēks netiks debesīs, es taču atbildēšu par to. Я не хочу отвечать за то, чтобы из-за легкого Евангелия человек не попал в небо. Tev ir jānotiec Kristum, lai tu gribētu tikt atpakaļ. Tebe надо поверить в Христа, чтобы... Lai šīs lieldienas ir īpašas tev. Чтобы пусть эта Пасха будет особенной. Lai šīs lieldienas ir īpašas. Пусть эта Пасха будет особенной. Bet es jau ir teikti. Я хочу сказать. Kristus atnāca, Христос lai mēs garā atzimtu. Чтобы мы возродились в духе. Lai mēs kļūtu par cilvēkiem, par gariem, kas runā. Чтобы мы стали духами, которые говорят. Garīgiem cilvēkiem. Духовными людьми. Kuri saņem gudrību no augšienes. Которые получают мудрость свыше. Un kad atnāc šeit, kad aprihodīšu dies, un ka visi kopā lūdz mēlēs, и все молятся на языках, svētā gara daudz ir šeit. Здесь много Kristus ir daudz. Христа здесь много. Gudrības ir daudz. Мудрости много. Tieši tāpatās man svētais gars reizēm risina kaut kāds jautājums. Viņš saprāts ar, tad Dieva prāts ar cilvēku saprātu runā. И какие-то вопросы Бог решает. Tas ir tāpatās, kad, teiksim, kad man vīrs bija slims un kad es aizbraucu un gribēju, lai man tur metīs makārēm, ka kaut ko tur man nopravieto par viņu vai ko lai izdara vai kaut ko lūdz. Я поехала, чтобы Дмитрий Макаренком помолился или пророчествовал. Ну тот же Дио вирс, который мацис верас аля всем, который он лūdz. Ауси сак дзирдēt cilvēks staigāt sāk. Люди начинают ходить и всё чудеса происходят. Viņš man pateica. Он сказал мне. Инес, man gars runā. Мне дух говорит.
Ej tagad iekšā slavēšanā. Заходи в поклонение. Bija konference. Была конференция. Un lūdz mēlēs. Молись на языках. Slavē Dievu. Slavi Boga. Aizmirst visu problēmas. Забудь все проблемы. Dievs runās ar tevi. Бог будет говорить с тобой. Es darīju. Я делал. Kuro paklausīgāk cilvēkam mācītāj. Где еще более послушный человек? Man pasaka, es eju un daru. Мне сказали, я пошла делать. Es slavēju Dievu, dziedu visas dziesmas. Я славлю Бога. Cenšos tik prom no visām šīm stulbām domām, jo man jau cik reizi jau teica, ka viņš mirs un ka viņš tur vispār tur, nu... Несколько раз говорили, что он не будет жить, и со всеми мыслями боролась. Un pēkšņi es dzirdu. И вдруг я слышу. Инес. Viņš varētu paņemt tūliņ un šodien, jo viņš tajā dienā bija reanimācijā. Он был в тот день в реанимации, и он говорит, Бог говорит, я мог бы его взять сейчас, сегодня. Не no manis tagad. Не от меня теперь. Es gribu jautāt tev. Я хочу спросить тебя. Kā ir ar tevi? Как с тобой? Tu viņam dotu vēlreiz iespēju? Ты даешь ему еще один шанс? Nu, kaut ko tādu es nebija gaidījusi. Я такого не ожидала. Es domāju, pateiks, dar tā, dar šitā, nu, es izdarīšu. Nu, Bogs skaži, tu dēlēji tā, ka tā, ka tā, ka ja viss dēlēju. Bet man saka, ko tu tagad paņem lēmu? A, tu piedos? Ty prastīš? Ak, Dievs, es domāju, viss, atkal viss tas sāksies no sākuma. Ja domāju, apēc tas tas načālās? No vienas puses domāju, nu, būtu tāds mirst, nu, godīgi, nu, bija tā doma. Varbūt, kad viņam labāk, ka viņš... iet pie Dieva, varbūt, ka arī man ir labāk, Bija es nesapratu. Mēsļa, ja neznāla, kāk lūdši. Un tur man sākās, un es sāks, Dievs, bet kā tad, kā, un man tāds saprašanāt. Tu lūdz par daudziem, par visādiem cilvēkiem. Ty mojies sev. Visiem tu palīdz, pie visiem tu skrien, pa visiem tu rūpējies. A visiem tu zabotišs. A kā ar tavu bērnu tēvu? A kak s atcom tvojim? Viņš tā kā, nu, viss, viņš ir viss jau izgājis, viss tās piedošanas stadijas. Un visu stadiju prašanie pašu. Un tā es domāju, nē. Ja guru, niet. Bet es ar svešiem cilvēkiem piedot daudz lietas. Ja es nemagu prastīt, čo būdu? Vēl viņam dot vēl vienu iespēju. Ja tas ir no manas atkarīgs. Es saku, jā, Dievs, es dodu šo iespēju. Da, Bog, ja daju, ja tu tos Bet man bija tā doma, ka man sāksies šie elle no sākuma. Mēs bija tā kā mēsļa, šo načņotsa eta tāds nova. Bet Dievs ir citādā, no, ja Bogu tu viņam paklaus. Padarkum, un faktiski šajā laikā, dēļa, es jūs pateikšu, mīļā, jūs esat man draudz, man nav ko slēpt. Šis laiks man ir dots, lai es atkal šo cilvēku iemīlētu. Un es esmu ļoti pateicīgi Dievam, ka viņš man ir devis šo laiku. Bogu, jo savādāk šis cilvēks aiziet debesīs. Иначе это человек Un manī palikt liels rūgtums par šo dzīvi. Мне было бы большая горечь на это. Jo zini, kad tu nodzīvojies jau 30 gadus un pēdējie 20 šausmīgi. Когда ты живёшь вместе 30 лет и последние 20 ужасных. Kad tu vairs nesaproti, kāpēc vispār kopā dzīvo. И ты не понимаешь, почему вместе жить. Un vispār tu esi aizmirs, kas bija jaunībā. И ты забыл. Tas ir kaut kāds pasaks par svešiem cilvēkiem. Это как сказка о чужих людях. Tev tukšums ir iekšā. Tebe esi pustotā vnutri. Ne tikai viņam būtu, tā viņa dzīve arī mani iztukšoja. Es biju līdzatkarīgā. Ja būl sazavīsimā, ja jūs žīzņa apustašāla mēnē. Bet Dievs man tagad dod atpakaļ. Bog tepēr dējot mēnē abrātnē. Ar mīlestību rūpēties par to, ko es mīlu, faktiski. A v ļubvī zabūdītsā o tom, ka... Un vēl nav nekas neiznāca. И всё, дьявол ничего тāpēc, не получилось. Ir Dievs, ir vietas, kur debesis ir vaļā. Есть место, где Mums ir šī iespēja sadzirdēt, sarunāt. Договориться. Kaut kā dabūt to gudrību tomēr, ja? Получить un mūsu mūdres. Vecais cilvēks mirs šis prāta visu bailīgais. Un viņš sāk ieiet tajā drosmē. Ināš stari čelvēk... Jo man vajadzēja drosme. Мне надо было храбрость. Man vajadzēja drosme pateikt jā atkal. Чтобы сказать да снова. Bet es priecīgi, kad Dievs man palīdzēja to izdarīt. Я рада, что Бог помог это сделать. Halleluja. Un tagad visi, kas ir divas iespējas šodien. Tie, kas nezin, vai ir Jēzu Kristu pieņēmuši par savu kungu, ir iespēja šodien pieņemt Jēzu Kristu par savu kungu. Tie, kas nezināt, что они приняли неуверенно Tas nav nekas sarežģīts. Своим Господом Un es domāju, ka turpat īpaši ārā nav jānāk kaut kur. Lai gan, ja tu esi drosmīgs, tu nāks arī ārā. Если ты храбрый, ты можешь прийти вперед. Bet tur arī nenākt ārā, vienkārši tev jāpasaka savā sirdī. Тебе надо своим сердцем сказать. Jēzu, es mans kungs. Иисус, будь моим Господом. Es ar sirdi ticu. Я сердцем un ar muti apliecinu. И устами исповедую. Jo tā rakstīts Bībelē. Visi, kas sirdī tic, Всех, ka Kristus устами, ir Dieva dēls. И устами исповедует, Jautājums, tu tici, ka viņš ir Dieva dēls? Веришь ли ты, что он сын Божий?
Tad ar muti pasaki, jā, Jēzu, es ticu, ka tu esi Dieva dēls. Jā, es ticu. Es ticu, ka tu miri krustā par maniem lāstiem, par maniem grēkiem, par manu nepareizo dzīvi. Tu miri krustā. Es ticu. Par maniem meliem tu miri krustā. Es mans kungs. Būt mojim gospodam. Es gribu ar tevi draudzēties. Я хочу с тобой. Es gribu ar tevi būt kopā. Я хочу быть. Es gribu ar tevi kopā, ja debesīs. Я хочу. Es negribu mirt un nomirt, es gribu mirt un dzīvot. Я хочу умереть и жить. Un tieši to mums Kristus ir devis. И это Христос нам дал. Ja tu tā skatī man līdz. Если ты. Tik Jēzu, esi mans kungs. Говорил Jēzu, esi mans kungs. Иисус будь моим Господом. Piedod par tiem garajiem gadiem, kad es tevi neatzinu. Piedod par visām tām reizēm, kad es smējos par tevi. Piedod par visām anekdotēm. Anekdoti ir rozkazval. Piedod, kungs, kad es tevi nonicināju. Prosti, kada ja tebe Piedod, kad es atteicos. Kada ja atkazvalas. Piedod par to visu. Prosti za eto Bet tagad es tevi lūdzu šodien. Ja prosu tevi šodien, būt mojim Gospodam. Būt mojim Bogam. Un tagad eņģeļi augšā, viņi zina, kuras sirds to patiesi runāja. Viņi zina to. Bet taču kā cilvēkam gribas, lai viņš vienkārši tā, nu tā apliecina vēlreiz, ja? Čo, inakdā cilvēku hoćется, tu varēsi būt vēlāk, tad pateikt, tu negribi šodien, ir kāds, kas gribi iznāk laukumu, pieņēties visu savu kumu? Kto želāja šodien vīci i priņēt Jēzusā? Nu, tad tu var izdarīt savādāk, atnāc pēc tam pie manis. Ты можешь подойти ко мне, или пе Эдуарду. Или к Эдуарду подойди. Ну, vienalga, pie kā tu atradīsi, var vajadzīgi. Un vienkārši, nu, kopā var noskatīt šo lūšanu. Tā ir atgriešanās, tās ir šīs durvis, kad tu atver durvis uz debesīm. Bet tev vēl jākāp, lai uzkāpt, vajag draudz. Štobu padņāca, nāda cerkāp. Vajag svētāk ar palīdzību, vajag gudrību, vajag mācību. Mūdrasti Halleluja. Učēņi. Es tad ļoti gribētu, lai nāk slavēt, tev vēl slavēt. Un mēs lūksim mēlēs drusku. Un slavēsim, un mēs, pirms mēs to darām, mēs, lai būtu debesis atvērts, mēs pienesīsim upuri. Mēs prinesam žetvu. Jo debesis tiek atvērtas arī ar upuriem. I nebo Kāpēc mēs